Labrīt, un sarunu sāksim uzreiz ar kādu sarežģītu tēmatu, ko esat mantojis no iepriekšējā ministra Sprindžuka kunga, un tas būs par finanšu situāciju Rēzeknē un Rēzeknes mēra Aleksandra Bartaševiča atlaišanas procedūra, kas ir uzsākta. Kā prognozēt, cik ilgs laiks būs vajadzīgs, lai izvērtētu mēra un arī visu pašvaldības darbu, un kad ir jūs pirmie secinājumi? Jā, nu šobrīd mēs gaidām Bartaševiča kunga paskaidrojumu uz ministra bijušā Māra Sprindžuka parakstīto tika prasījumu jeb rīkojumu. Šī atbilde ir jāsniedz, manuprāt, rītdienas termiņš ir. Un, nu, tik cik es esmu iepazinusies ar situāciju, tad jāsaka, ka Finanšu ministrija ir konstatējusi pārkāpumus, uz kā pamata arī iepriekšējais ministrs plānoja atlaist Bartaševiča kungu. Saņemot šos paskaidrojumus, būs noteikti vajadzīgs laiks, lai ar to iepazītos. Man arī ļoti gribētos sagaidīt valsts kontroles atzinumu par situāciju Rēzeknē, bet kopumā tie pirmie secinājumi ir tādi, ka manā ieskatā Bartaševiča kungs būtu atbrīvojums no amata. Bet, protams, viena ir mūsu vēlme. Tā nedrīkst būt tikai un vienīgi politiska vēlme, tai jābūt arī ir juridiski pamatotai. Tā kā, lai sagatavotu visu šo dokumentāciju juridiski pamatot, tam noteikti būs vajadzīgs laiks. Mēneši? Valsts kontrolas atzinums, manuprāt, tiek gaidīts līdz novembrim. Tas varētu būt tas termiņš. Mēneši, mēs arī pirms pāris dienām panorāmā dzirdējām, kad vaicāts par skaidrojumu, kā var tā gadīties, ka pilsētas budžets ir sastādīts un apstiprināts, bet tajā nav paredzēta nauda darbinieku algām. Mērs atbildēja, cik ir naudas, tik ir. Jūs arī ilgi esat vadījis pašvaldību. Kā jūs vērtējat šādu atbildi? Man liekas, ka tā ir nenopietna atbilde, bet vairāk man gribētos teikt, tā ir bezatbildīga atbilde. Jo man ir grūti iedomāties, ka var sastādīt pašvaldības budžetu un neierēķināt, es nezinu, vienu mēnešu algas darbiniekiem un visiem pašvaldības administrācijā strādājošiem. Manuprāt, tā ir bezatbildīga rīcība. Tā nedrīkst pašvaldībās būt.